Esiet sveicināti! Iedomājieties, cik fantastiski būtu šobrīd doties izbraucienā pa okeānu ar savu personīgo jahtu, ieelpot svaigo mitro okeāna gaisu, sajust vēju savā sejā. Skan labi, vai ne? Tomēr ko jūs darītu, ja jahta nogrimtu okeāna vidū? Vai jūs spētu izdzīvot? Noskatieties šo video un pārbaudiet, cik daudz jūs zināt par izdzīvošanu okeāna vidū. Pirmais jautājums. Jūsu jahta sāk grimt okeāna vidū. Jums ir tikai dažas minūtes, līdz tā pilnībā aizies pa burbuli. Ko jūs darīsiet? Atbilde. Tas nebūtu pārāk gudri darīts, ja jūs panikā uzreiz lektu glābšanas laivā. Ir ļoti liela varbūtība, ka netālu atrodas kāds kuģis, kurš varētu saņemt jūsu sūtīto SOS ziņojumu un steigtu jums palīgā. Tādēļ, ja jahta sāk grimt, ir nepieciešams nosūtīt SOS ziņojumu, paņemt izdzīvošanas komplektu, kāpt glābšanas laivā un cerēt uz to labāko. Otrais jautājums. Tas ir noticis. Jahta ir nogrimusi. Lai uz kuru pusi jūs nepaskatītos, ir redzams tikai ūdens. Ko ir nepieciešams izdarīt, lai palielinātu izdzīvošanas iespējas? Atbilde. Šajā gadījumā tērēt signālraketes nav pārāk gudri. Ja pie horizonta jūs neredzat nevienu kuģi, tad arī jūsu signālraketi neviens neredzēs. Jums jāsagatavojas lielai šūpošanai. Izdzīvošanas komplektā ir jābūt tabletēm pret jūras slimību. Tās ir nekavējoties jāiedzer, lai izvairītos no vemšanas. Kā jau zināms, vemšanas laikā tiek zaudēts ūdens. Tas savukārt var novest pie atūdeņošanās. Trešais jautājums. Kā jūs veldzēsiet savas slāpes, kad būs beidzies līdzi paņemtais ūdens? Atbilde. Lai gan jūs atrodaties gigantiskas ūdenstilpnes vidū, jūs nevarat dzert tās ūdeni. Dzerot sāls ūdeni, jūs tikai vēl ātrāk atūdeņosieties. Visgudrāk būtu krāt un dzert nokrišņu ūdeni. Ceturtais jautājums. Kā jūs pavadīsiet laiku mazajā glābšanas laivā? Atbilde. Lai jūs pamanītu, kāds kuģis, ir nepieciešams dot tam ziņu, izšaujot signālraketi tiklīdz pamanāt to pie horizonta. Ja jūs nepadosiet tam ziņu, neviens no kuģa apkalpes nepamanīs jūsu mazo laiviņu vairāku kilometru attālumā. Šī iemesla dēļ visu laiku ir uzmanīgi jāvēro horizonts. Piektais jautājums. Ap jūsu laivu sāk riņķot haizivs un laiku pa laikam tā pagrūž laivu. Ko jūs darīsiet? Atbilde. Haizivs glābšanas laivu redz pirmo reizi mūžā, tādēļ ziņkārības mākte tā var sākt bikstīt laivu un to apgāst. Šajā gadījumā ir nepieciešams ar airi vai kādu citu priekšmetu iesist haizivī pa degunu vai aci. Tas pamudinās haizivi likt jūs mierā. Sestais jautājums. Kuru zivs ķermeņa daļu nav ieteicams ēst? Atbilde. Ne tikai zivju, bet arī citu dzīvnieku gremošanas orgāni satur baktērijas, kas ēdājiem var izraisīt nelabumu. Turklāt neaizmirstiet, ka jūs ēdīsiet zivis jēlas, kas padarīs gremošanas orgānus īpaši gardus. Septītais jautājums. Kādēļ ēdot zivis ir nepieciešams daudz dzert? Atbilde. Jūras zivis satur ļoti daudz sāls, it īpaši jēlas. Jāņem arī vērā, ka proteīnu pārstrādei ir nepieciešams liels ūdens daudzums. Tādēļ ēdot lielu daudzumu jēlu zivju un neuzdzerot pietiekami daudz ūdens, var sākties atūdeņošanās. Ja atbildējāt uz visiem jautājumiem pareizi, tad apsveicam. Jums ir iespēja sagaidīt glābēju kuģi.
vai vismaz sasniegt kādu neapdzīvotu salu. Bet ja jūs atbildējāt pareizi tikai uz pusi jautājumu vai pat mazāk, tad jums nav izredzes izdzīvot. Ja jums arī izdotos izdzīvot, tad tas būtu īsts brīnums, par kuru veidotu filmas. Ja jums patika video, neaizmirstiet ielikt patīku un abonēt mūsu kanālu, lai nepalaistu garām jaunas video. Uz drīzu tikšanos!